Re, viss ēters ir te! Ko domā un kā jūtas ukraiņi Latvijā? Kāds ir mūsu valstī dzīvojošo ukraiņu skatījums uz Krievijas agresiju un to, kas notiek viņu tēvzemē? Ar uzņēmēju no Ukrainas, kura ģimene pārcēlusies uz dzīvi Latvijā, sarunājās Odita Krenberga. Mēs satiekamies zem Latvijas un Ukrainas karogiem pie Rīgas domas. Ļubomirs Šeremeta ar savu ģimeni Latvijā nu jau dzīvo 5 gadus. Mēs esam pateicīgi visiem tiem, kas mūs atbalsta. Latvijai un Latvijas tautai, un ne tikai latviešiem, bet visiem, kas dzīvo Latvijā. Un, protams, mēs uztraucamies. Ģimenei patīk Latvija, un viņi nav te tādēļ, ka bēgtu no Krievijas agresijas. Ukraiņu attiecībās ar Krieviju ir bijuši vēl grūtāki laiki. В Киеве русские войска расстреливали украинцев за то, что они украинцы. Pirms 100 gadiem Krievijas karaspēks Kievā šāva nost ukraiņus par to, ka viņi ir ukraiņi. Pirms 200 gadiem Krievijas impēriskā armija iznīcināja un izkāva ukraiņus. Pirms 300 gadiem Maskavas armija nogalināja ukraiņus. Kas tagad ir mainījies kopš tā laika? Nekas. Vienkārši tagad Ukraina ir brīva, neatkarīga valsts ar savu armiju, ar savu valsts pārvaldi. Un tagad ir vieglāk nekā bija pirms 100 gadiem, kad ukraiņi nenoturēja rokās to, kas viņiem bija, pazaudēja savu brīvību, savu valsti. Jā, mums ir ļoti žēl katru bojā gājušo. Bet šodien tas ir savādāk. Tagad mēs esam citādi. Atvainojam. Man rezerves virsniekam, kas atrodas Latvijā, laikam kauns par to runāt, bet 2 miljoni ukraiņi ir pierakstījušies teritoriālās aizsardzības vienībās. Tie šobrīd ir 5% no visiem iedzīvotājiem. Es domāju, tie ir 10% no visiem pieaugušajiem, darbspējīgajiem. Tas ir kolosāls skaitlis, kolosāls izrāviens, un ar to var tikai lepoties. Ģimene ir biznesa transporta nozarē, un jau Maidana laikos viņi bija starp tiem daudzajiem uzņēmējiem, kuri ziedoja Maidana brīvprātīgajiem. Vēlāk, kad Krievija atņēma Ukrainai Krimu, viņi palīdzēja armijai ievainotajiem. В армії в 14-му году не було носилок, щоб виносити ранені. 2014. Gadā armijai pat nebija nestuvi, ar ko iznest ievainotos. Bet tagad mēs pagājušajā nedēļā pirkām tādas speciālas turniketes, kas ir paredzēti ievainoto evakuācijai. Tas ir pilnīgi cits drošības līmenis. Protams, ļoti gribētos, lai tas, ko mēs nopirkām, nekad nevienam nebūtu vajadzīgs. Ļubomirs vada savu uzņēmumu no Latvijas. Biznesa sazarots daudzās valstīs, bet jo īpaši tagad jādomā par tiem, kas strādā Ukrainas birojā Odesā. Vai viņiem tomēr nevajadzētu braukt prom? Es, piemēram, runāju ar saviem darbiniekiem. Vienam bērnu skolā iet, citam vajag apmeklēt savu ārstu. Cilvēkiem ir ļoti grūti apzināties, ka var notikt kaut kas šausmīgs ar viņu valsti un viņu pilsētu. Jūs nedomājat, ka būs daudz bēgļu no Ukrainas, ja nu kas notiek? Es sagaidu, ka mūsu bruņotie spēki jau tik ļoti noguruši no gaidīšanas, ka Krievijas armijai tā būs ļoti smaga pastaiga. Netipiski asiņai. Mēs, mūsu valsts, jau 8 gadus dzīvojam tā, ka ekonomika zaudē ne tikai cilvēkus, bet arī naudu. Nu, godīgi sakot, man nav nekādas atbildes uz to, ko lai sagaida. Nezinu. Bet pirmo reizi pasaule beidzot ir nodemonstrējusi, ka šī situācija ir nenormāla. Un, ka tā turpināties droši vien nedrīkst. Ko izlems tajā pusē Maskavā, mēs nezinām. Nezināju. Odita Krenberga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.